Labvakar, man draudziņi! Tas, ko tev šovakar pastāstīšu, notika jaungada naktī. Salatētis pazaudēja savus cimdus. Viņš bija apstaigājis 100 māju, iepriecinādams gan mazus zēnus un meitenes, gan viņu tētiņus un māmiņas, un pat vectētiņus un vecmāmiņas. Un kas gan izskaitīs dāvanu maisus, ko viņš šajā vakarā bija izdalījis, un cik prieka iesējis cilvēku sirdīs, vai no aug un ražani sakuplošajā gadā. Bet tagad mazliet noguris, tomēr ar paveikto apmierināts, viņš pāri sniegotam klajumam brida uz savu māju pusi. Pretim izskreiz ziemelis, draiskulis, piepūstiem vaigiem. Satvēra aiz mēteļa stūriem, atcita vaļā, saplivināja. Ehei, niekalbi, smējās Salatētis un savilka ciešāk rakstēno jostu. Bet ziemelim ar to nebija gana. Satvēra Salatēvu bārdu un ņēmās purināt uz visām pusēm. Nu, pagaidi, tūlīt tev notveršu un iebāzīšu kādā tukšajā maisā. To man vesels lēveris. Tad tu dabūs palūgties, lai laižu laukā. Bet ja ne, notupēs visu gadu, kamēr vien man atkal ievajadzēsies maisa. Un Salatētis sāka ziemeli tvarstīt. Abiem omas labas, abi jautri kā jau svētku laikā. Gāja pa klajumu ņigu ņegu. Galā ziemelis sāka pagurt. Redz, no Salatētiņa tvēriena nekur neizsprukt, bet lūgties vīram arī negribas. Un nu jau vairs ne pa jokam, bet īsteni negantelis ziemelis ņem un iekniebi Salatēti mazajā pirkstiņā. Salatētis smejas vien. Ak, tu auša, domā Salatēti ar nieka kniebieniem ievaidīt? Uzvilkšu cimdus, pamēģinu tad kniept. Salatētis bāž roku vienā kabatā, bāž otrā, cimdu nav. Pataustais jostas arī nav, azotē nav. Laikam būšu kādā tukšajā maisā iebāzis, skaļi prāto Salatētis un ņemas visus maisus purināt. No maisiem birst lielas baltas sniega pārslas. Taisni brīnums, kur tur tāda gūzma sniega varēja patvērties, ja maisi šķita pavisam tukši. Ziemelis stāv un skatās. Draiskošanās vairs neprātā. Bet tu man skaties ar abām acīm. Cimdi man tādi koši, rakstaini. Tikko izkrīt tā pacel, lai ar sniegu neabirst, citādi pazaudēšu otrais un tad jau uz visiem laikiem. Labi, atbild ziemelis, bet lai kā skatās, cimdus neierauga. Salatētis jau pārcelājis maisus pa 3 reizes. Vairs nav patvērusies pat nevis sīkākā sniega pārsliņa. Cimdu tomēr nav. Būšu laikam pazaudējis, varbūt kādās mājās pametis. Ai, kā nu man sados vecmāmiņa ziema, kā zina, nākošais gadu varbūt nemaz pasaulē nelaiž. Salatētis pavisam sadrūvējās. Arī ziemelis stāvēja nokārtu degunu, jutās it kā vainīgs, bet kā lai visu par labu vērš? Puis, kaut to arī ziemelis, bet sirds tev silta. Salatētis uzsit viņam uz pleca. Labi, ej savu ceļu, ko mēs te abi nīksim? Uz redzēšanos citu gadu, nedroši sacīja ziemelis, strauji apķērās Salatētim ap kaklu un nomutēja uz abiem vaigiem. Uz vaigu galiem uziedēja sarkanas rozes. Salatētis palika klajumā viens. Apsēdās pārdomāt, ko tālāk darīt. Pēkšņi kāds pa sāniem, bats! Salatētis pagriezās. Priekšā zaķu Jānītis. Tā nobijies, ka ne parunāt, ne projām aizbēgt. Kas tad nu, Jānīti? Mani, Salatēti, nepazīsti? Tas esi tu. Bet es domāju, kas uz manas taciņas sēda. Domāju, pa galam tu esi, Jānīti, pašā jaungada naktī. Esi bez bažām, Jānīti. Tu vēl piedzīvosi daudz jauku jauno gadu. Pateicos, bet tu gan nemaz neizskaties priecīgs, vai tikai tev tukšajos maisos nebūs kāds iebāzis žagaru saišķi. Bet tu nebēdā, es tūlīt sagrauzīšu. Ja tik vien būtu tās bēdas, es to žagariņus tepat iestādītu,
pavasarī sakuplotu sīki zaļi bērziņi. Kas tad tev atgadījies? Cimdus pazaudēju. Ja jau pazaudēju, tad var atrast. Meklēju, neatradu. Tas tādēļ, ka tev abas acis uz priekšu skatās, bet manējās katra uz savu pusi. Tu pasēdi, pagaidi, es atradīšu. Zaķēns sāka skraidīt pa klajumu cilpu cilpām uz vienu pusi, uz otru. Bet, lai kā viņš centās, cimdus atrast neizdevās. Varbūt es tos jau pa ceļam pazaudēju, varbūt staigājot no mājas uz māju. Tad sildīja ļaužu prieks un cimdu nevajadzēja. Pa ceļam, pagaidi. Es pa pēdām žvikt turp un žvikt atpakaļ. Salatēcis gribēja pabrīdināt no suņiem, bet zaķu Jānītis jau bija gabalā. Cimdus neatrada, bet ar Bobi saskrējās aci pret aci. Bobim neprātā nenāca laimīgu jaungadu vēlēt. Dusmīgs par nelūgto ciemiņu, Bobis metās uzbrukumā. Kā nu Jānītis joza, bet Bobis pa pēdām, tuvāk un tuvāk. Labi, ka Salatēcis trako skrējienu pamanīja, aprāja Bobi. Jā, zaķi Jānītis tūlīt kļuva drosmīgs. Es Salatētiņu cimdus meklēju, bet tu man tikai traucē. Es traucējot? Bobis sabozās. Tu man tikai pasaki, kas jāmeklē, kur jāmeklē, un es tūlīt. Bet Bobīša deguns velti badīja sniegu. Cimdi neatradās. Te vēl vajadzēs mazliet pagaidīt. Rīt pie dienas, tad sameklēsim, sacīja zaķi Jānītis. Jā, apstiprināja Bobis. Te klajumā nav nekāda ērtā sēdēšana. Man mežā brīnum jauka vietiņa zem egles. Nāc, es tevi turp aizvedīšu, piedāvāja zaķi Jānītis. Manā būdā jau no labāk. Jumts virs galvas, sienas arī, un Mārcītis tikko no rīta celsies, tā būs tūlīt klāt ar svētku pīrāgiem. Pietiks vietas mums abiem un Azaida arī. Salatēcis tomēr izšķīrās par mežu. Teica, pie ļaužu mājokļiem es ierodos tikai reizi gadā. Zem egles patiešām bija mājīgi. Salatēcis atbalstīja muguru pret repuļaino stumbru, un meža šalku ajāts iemiga. Čučēsim arī mēs, jo nu jau visiem guļamais laiks ir klāt. Ar labu nakti.